Ja. Ar vienu roku tik grūti. Jit! Meža pupi! Čau, čau visiem, ir sestdiena un ir tūņi jau astoņi, un mēs tikai tagad sākam šo vlogu. Principā, tikko nesen pabeidzām dejošanu, tūņi arī iesim atpakaļ ārā, sadiksim draugus, dosimies uz Jelgavu. Ko Jelgavā darīt? Man vēl nav ne jausmas, bet cerams, ka būs jautri, pēc Jelgavas laižam atpakaļ mājās, jo actually, pēc 4 stundām būs 1. Decembris, un man joprojām vēl nav ziemas riepas uzlikts. Tādēļ aizlaidīsim pie Andersona, nomainīsim ziemas riepas, un tajā skatāmies, ko mēs šodien vēl paspēsim. Man acis vienkārši dumušas, tā gaisma do. Tā ir labāk. Tikko atbrauc mājām, un tikpat ātri arī braukšu prom no mājām. Nu, ko darīt? Jau, zinu, ko es tur padomāju. Tur, pasties. Izstās, bet es beigti balošu. What? Nu, reāli izskatās, vai ne? Bet tas ir sniegs. We're going on a road trip! Best reaction ever. You joking? Un tur daudz vietu. Jū, vešukin, tu visu vietu man atstāji. Man ir vieta. Es mēģināju. Normāli, iesam. Davai ieri, o, visu mutē. Nu labi, mājas darīt to suluņu arī jāiepļauj. Visu mutē, tu ieliki, saprati? Es atvainojos, tu gribi, lai es tevi... Jā. Buļu? Tā jau tikai limonāde. Nu, īstenībā, jā. Un pēc tam tāds. Suliņa mājas. Un šitais tas aparāts, kuru jādarbinē, jā? Jā. Nav, jā? Jā. Nice. Es palīdzēju šī, jā, labi. It's the content! Es palīdzēju. Man labi sanāk, es zinu, jā. Otru stūri griez! Visa stūra! Jū, griez pareizi! Atceries audāru! Tu ņem sienā, sienā, ņem sienā! Premzē! Šitos pie nipeļiem, jā? Šitos pie nipeļiem! Jāikos! Pie hīta! Mēs čiki, čiki! Nebūs! Nebūs! Šitas brīši nebūs! Es būšu tas kačiks, tas velks apakaļ, jā? Easy! Easy money! Gaiks nokritu, bet labi! Es domāju, viss, jā! Nē, vēl bišķi! Jā, viss! Mēģinājums numur 2. Davai! Kontakts! Davai! Wooo! Šī tas ir kontakts! Very nice! Mission completed! Mašīna piedarbināta! Filmētājs esi baigais? Cenšos! Mēs esam Jelgavā, Saģikā. Matītīm, un jādribējās es tu. Abahadu. Padu. Pabīties, sarauja. Dā, es sajūgu. Es gāzu. Es sajūgu. Tu brēži. Dā, no, no. Es griežu. Es griežu pa labu, tu pakrājies. Cilvēki padomā, ko darām. Večies 5. Man bija. Tā ir zīme. Ko es dabēju McDonald'ā? Kā rodziņš. Kādus? Happy Meal. Jums nav karociņa, ne, ja man nav karociņa, jums nav karociņa. Aiz var tātika salmiņa. Ai. Ziemā! Drifts. Do it! Šitas tas sops? I mean... Chrysler. Sajūts. Nē! Ja. Ar vienu roku tik grūti. Jit! Fuck! Are you kidding me? No! Laurie, you're gonna die! Laurie! Help me! Laurie! Meža pupi! Jau paga, ezim te bildi. Ezimu bildi. Pasēties, cik liti izskatās! Come on, me! Come on, me!
Eglīte smaržo un mirt prieks satrauktas. Pagaidz, es dabūšu kopīraitu šitā. Reāli dziedot, kā dabūšu kosu kopīraitu. Bet līd bildes sanāca daudz. Pateicoties man. Es ņem tikai pateicu, kur bildēt, ja? Viņš tikai piespied podziņu. Nē. Satrauktas mirts. Mirts. Tev šitā bija Olaina? Jā. Paldies, Olaina. I'll be back. Maybe. Trestīm pepperoni ģenerators. Nākamais. Welcome. Jo welcome. Es welcome. Saucās atbraucam atpakaļ uz Salzburgu. Te nav sniegs. Fuck. Tā smagākākā. Smagākākā mašīna. Kopīrējies. Mēs ritmā, ja? Čau. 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 Valdī. Nē, nu es saprotu, ka esi mazākais, bet tas legrūks ir vienkārši fantastisks. Reāli, ārā augsts ir un mēs esam mājas, paņemsim manu mašīnu, aizbrauksim pie Andersona, nomainīsim riepas beidzot. Jo nu jau pēc 15 minūtēm būs 1. decembris. Man ir visi sezonas riepas, bet nu man ir citas riepas, kuras ir daudz, daudz labākas priekš ziemas, tā kā nomainīsim tās riepas un tu jau redzēsi, ko mēs vēl varbūt padarīsim. Ko tu tur uzzīdēji? Es strādāju, tu viss notiek. Ok, it's fine. Alright, tā labi, ātri nomainam riepas. Let's do it quick and she didn't say that. Labrīt visiem, ir 1. decembris, ir 1. adventa un jauki mēs visiem adventi. Tā kā mēs vakardien nepabeidzām īsti vlogu un nepateicam visiem čau un paldies par skatīšanos. Tad, nu, paldies par skatīšanos, paldies par atbalstu, paldies par visu, ka esat vispār šeit. Laikam par godu arī 1. decembrim, 1. adventai, arī mums visnīgi beidzot sniegs. Bet lai nu kā, man jāķeras šim vlogam klāt, jāsāk taisīt, jo nu jau palikušas ir pāris stundas pirms šo uploadošu, augšu pielādēšu. Un tad jau neaizmirs piespiest to like pogu, subscribe pogu. Tur drusi zemāk. Cerams, ka tev patika video. Un tiekamies jau nākamajā reizē. Čau! Palūpo. Ārā ir sniegs. Sniedz vēl.